Re, viss ēters ir te! Nopietns incidents, par kuru izmeklētāju uzzināja pēdējie. Tā Latvijas transporta nelaimes gadījumu un incidentu izmeklēšanas birojas par gadījumu, kad Air Baltica lidmašīna nosēšanās laikā noskrēja no skrējceļa. Nesen beigusies vairāk nekā gadu ilgusī negadījuma izmeklēšana un vairāk par tās secinājumiem stāstā Aneta Bērtule. Nopietns incidents. Tā nesen publicētajā izmeklēšanas ziņojumā nodēvēts negadījums, kas notika pagājušā gada jūnijā, Air Baltica reisam ar 130 pasažieriem atgriežoties no Ženēvas. Nosēšanās brīdī pilotiem neizdevās bombardieru lidaparātu savaldīt, un tas noskrēja no skrējceļa. Cietušo nebija, bet tika uzsākta izmeklēšana, jo līdzīgas situācijas gadās reti un ir potenciāli ļoti bīstamas. Var iestrēgt tur priekšējā kāja vai kāds no riteņiem, nu, gaisa kuģis taču var sasvērties uz sāniem vai kūleni pārmest vai kaut ko tādu. Nu, tas ir bīstami, protams. Kā stāsta izmeklētājs, konkrētajam incidentam bijusi virkne cēloņu, toskait mainīgie laikapstākļi. Nosēsties izdevies vien ar trešo mēģinājumu un ziņojumā tiek pieļauts, tas kāpinājis pilotu stresa līmeni. Un iespējams tieši tāpēc veiktas darbības, kur dēļ sarežģītajos apstākļos lidmašīnu nācās nosēdināt rokas režīmā. Laikam netīši nospiesta attiecīga poga toga. Vai ne, kas attiecīgi atslēdz autopilotu. Izmeklētāji gan notikuma vietā negadījuma vakarā nemaz neieradās, jo viņu par notikušo uzzināja tikai nākamajā dienā. Un arī vispirms nenoja Air Baltica vai lidostas Rīga, bet no Latvijas gaisa satiksmes drošuma departamenta, kas arī savu analīzi jau bija veicis. Tas viss ir nepareizi, jo izmeklētāji uz notikuma vietu izsaukt netika. Tātad mums nebija iespēja veikt pašiem savus mierījumus, kas bija, būtu mums jādara. Mums nebija iespēja uzreiz veikt gaisa kuģa apkalpes intervēšanu. Air Baltica, kas sarunai klātienē nepiekrīt, rakstiskā atbildē norāda, ka piezemēšanās bija droša un atbildīgajām institūcijām par notikušo ziņots laikus. Pēc sākotnējās drošības inspekcijas lidmašīna tika aizvilkta uz stāvvietu. Atbilstoši Latvijas un Eiropas drošības prasībām, Air Baltica savlaicīgi iesniedza rakstisku atskaitu Latvijas civilās aviācijas aģentūrai, kā arī Latvijas transporta nelaimes gadījumu un incidentu izmeklēšanas birojam. Tikmēr izmeklētāji uzsver, Latvijas un arī starptautiskais regulējums paredz par šādiem incidentiem ziņot nekavējoties, un izmeklēšanas gala ziņojumā Air Baltica rekomendēts šo kārtību ierakstīt arī darbinieku rokas grāmatā. Tāpat arī, ka reģistratora datu nesējus un citus pierādījumus nedrīkst izņemt bez izmeklētāju klātbūtnes, kā tas noticis šoreiz. Ar pilnu izmeklēšanas ziņojumu iespējams iepazīties sabiedrisko mediju internetu vietnē LSM.lv. Aneta Bērtule, Armands Rudzītis, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.